Rēzeknē pilsētas centrā iedzīvotāju apskatē izvietota militārā tehnika un gaisā dzirdami militāro lidaparātu zemie lidojumi. Rokšņi dienas vidū dažiem iedzīvotājiem likuši satrūkties. Pirmā momentā jau jocīgi bija, nevarēja saprast, kas atkal kādas dronus vai ko te viņi triez. Tagad ar tiem troniem te visu laiku runā. Bet pēc tam jau sapratām, tā, ka tā parāda ir. Apmeklētāji uzdot jautājumus kareiviem no Kanādas un Itālijas un citām valstīm var piemērīt militāro ekipējumu. Viņi norāda, ka šāda militāro spēku klātesamība liek justies drošāk, bet nemaina satraukumu par komunikācijas jautājumu. Tepat netālu krievi ir, un kas viss, diemžēl, notiek mums te kaimiņu valstīs, un ir diezko bēdīgi, bet nu, ka šodien apstījos, tad tādi stobri, tādas ieroči, bija šī drošāk jūtos. Nu, it kā jau viss liekas droši, vienīgais to informēšanu varbūt vajadzētu, to dronu piemēram, tad neviens nekā nezināja. No Facebooka jau pārsvarā visu uzzināja. Nevis no tiem, kā vajadzētu zināt. Viņi mums deva iespēju izmēģināt viņu militāro formastāpu, vesti somu, cik tas ir smags, vai mēs varam vispār izturēt. Arī militārie spēki apzinās. No pieredzes mācās, tāpēc ir svarīgi jau šobrīd papildināt procedūras un tās spējas, kas nenostrādāja. Notiek sadarbības veicināšana ar pašvaldībām, organizācijām un iestādēm. Es ieteiktu noteikti uzturēt atklātu komunikāciju un sekot līdzi valstiskiem un mēdījiem, visiem paziņojumiem. Šobrīd pie tā vēl jāpieliek daudz darba, jo jā, šie kanāli ir, bet valstī runā par tādu vienotu sistēmu, kura krīzes situācija perfekti darbosies. Iedzīvotāji joprojām piemin nokritušā drona gadījumu un atzīst, ka jūtas nepietiekami informēti. Daudzi nemaz nezina, kur saņemt ātru un drošu informāciju. Baigi, te nav nekādas informācijas. Es maz īsti nezinu. Vienīgais, ja no radio un jāvīzē kaut kas ir. Uzreiz neteica neko tādu. Vēlāk jau pateica. Nu, nevajadzētu vēl ātrāk reaģēt? Vajadzētu ātrāk jau nelaist jau 100 km braukt viņam. Pa Latviju. Lai veicinātu sabiedrības ievērību, gaisa spēki ziņo, ka no 19. septembra līdz 8. oktobrim Latgales un Vidzemes reģionos diennakts gaišajā un tumšajā laikā plānoti sabiedroto spēku iznīcinātāju zemie lidojumi. Marta Puzāka, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.